dažādiem metodus klausītājs un klausītāji, ka katru sestdienu pulksteni 10. Ar atkārtojam nākošajā piekdienā, pulksteni 16. Mēs jums dodam iespēju noklausīties raidījumu gaitu. Raidījumā gaitu mēs runājam par dažādām gaitām, gan uz priekš, gan atpakaļ, gan uz sāniem, gan uz augšu, gan lej, un visdažādākās cilvēku gaitas. Ja. Un mums ir ļoti svarīgs latviešu tautas gaitas. Ir daudz un dažādi cilvēki latviešu vidū, kuriem ir daudz un dažādas idejas, vien par otru labāk, vien par otru varbūt fantastiskāk, vien par otru neparastāk. Ja. Un šādā veidā mēs to par sliktām lietām, mēs tās sliktās lietas vien vairāk arī vairojam. Jo kas ir, tas vairojās. Kur ir, tur rodās. Vai ne? Tā ir pilnīgi tāda kosmiska likuma sakarība, kur neko pielikt, neko atņemt. Ja. Un šodien radījumā gaita mums ir atkal pieteikusies Dita Rietuma. Labdien, Dita. Sveicināti, miļie klausītāji. Jā, nu, mēs pēc tā saprotu, vai ne, ka tu daudz dažādas koncepcijas izstrādāji ja, par dažādām latviešiem tuvām lietām. Un jautājums ir tāds. Nu, kādi tie kontakti tev izveidojas ar tiem latviešiem, jā, ar tiem cilvēkiem, ar tām masām, ja tā varētu teikt, ne? Kā tu izjūti, vai ne, cilvēku konkrēti, kurš ir nāk pa ielu tev pretī, vai tu brauca mašīnu, vai tad tev ir jāapstādina, vai ne, jāizkār no mašīnas ārā, vai ne, un jāprunājas, ej, klausies, tu latviet, kā tu te dzīvo, kā tu te jūties, jā. Vai tu var iztikt, vai tu esi bagāts, vai tu esi nabaks, jā. Nu, kā tev tie kontakti veidojas? Nu, kontakti ir tik dzīvi, ka man vairs nav jāatstādina neviens un jāatrast. Ir pilnīgi skaidrs, kā cilvēki šeit dzīvo. Cilvēkiem iet ļoti smagi. Bet tas arī tas iemesls, kāpēc es esmu atgriezusies Latvijā jau 5 gadi, jo man ir tiešām skaidrs, kā šeit iet un kā iet arī daudzās citās valstīs. Un tāpēc arī esmu tik ļoti strādājusi, lai varētu atjaunot šo latviešu biedrību. Ja? Un izveidot darbinieku loku, lai varētu strādāt latviešu tautsaimniecības atjaunošanā. Jā, bet tur bija cilvēki, kas tur tagad baļiem brauc projām, Latvijas, nu, tur runā par tautsaimniecības atjaunošanu. Viņā ir sagraut, jā, tik tiešām. Tā, iestājoties Eiropas Savienībā, bija tāds slepats līguma pielikums, kurā bija jālikvidē Latvijas rūpniecība, Latvijas lauksaimniecība. Tiem cilvēkiem arī jau arī ir dažiem mutēs taisīt ciet, jā, dažiem uz visiem laikiem. Bet kamēr vēl mūsu bērni nav visi nopotēti, padarot viņus par neauglīgiem, kā jau tas ir gandrīz paveikts Zviedrijā, jā. Tikmēr es šeit stāvēšu. Un turēšu pozīcijas un rūpēšos. Un nākšu šeit tāpatās kā Juris Lapinskis. Mēs visi šeit, kā tu Inti, jā, mēs visi šeit neatalgot strādājam kā pēdējie darboņi, kas mēģina saglābt dzīvību uz planētas un ieskaitot tajā arī latviešus. Jā. Nu, kādi tie secinājumi? Darbojoties dažādās organizācijas, tas saprat, ka tā ir kaut kāda latviešu biedrība, jā. Nav kaut kāda latviešu biedrība, nu, tā ir latviešu biedrība. Jā, es sev saku, kāpēc saku kaut kāda, tāpēc, ka es zinu, ka ir kaut kāds 7 vai 8 tās latviešu biedrības savienībā, dažādas latviešu biedrības, dažādās rajonās. Ja kurā gadījumā latviešu biedrība, ar diviem vārdiem latviešu biedrība ir tikai viena biedrība, bet Latvijas Republikā. Aha. Un viņai ir mājaslapa labie.lv, kā pirmie burti no latviešu biedrība iznāk arī šis pozitīvais tons labie.lv, kur jūs varat ieiet internetā un apskatīties, kurā komisijā taisni jūs vēlaties darboties, jo jūsu darbs ir izšķirošs. Tāpat tās kā mūsu šeit trīs cilvēki, kas esam šeit studijā šodien, ja, viss šis darbs ir izšķirošs. Kamēr mēs vēl strādājam, tikmēr nemirst cerība. Un mūsu, kamēr vēl dzimst latviešu bērni, vai Latvijā, vai ārzemēs, tikmēr mēs nevaram nolaist rokas, un mēs strādājam.
Un kāpēc es vēlējos šobrīd ar jums, tautieši un mīļiem, citi tautieši, runāt? Ir tāpēc, ka Latviešu biedrība, Latviešu biedrības valde, ir izsludinājusi konkursu. Latviešu tautas taktika šodien. Latviešu tautas taktika šodienai atbilstoši. Tādu mēs gaidām darbu iesūtītu mājaslapā labie.lv, tas ir uz adrese info@labie.lv. Lūdzu, domājiet un iesūtiet savus gara darbus, lai latviešu tauta varētu kļūt atkal pa saimniekiem savā zemē. Nu, redz, Eiropas parlamenta vēlēšanās, dižiem latviešu taktiķi, 42% vienotā ierīdā nobalsoja par vienotību, ja. Nu, kā es te vienā redījumā teicu, ka viņi atkal kārtīja reizi uzkāpus kārtīja vai karā, bet un atkal kārtīja reizi dabūja pa piedi, ja. Tāpat neko nav iemācījušies. Kādas tur saskata perspektīvas lūk šeit, tur runā par dažādām tur, nu, komisijām, kur cilvēkiem vajadzētu nākt vispār. Nu, cik tad tagad, nu, šodien tajā Latvijas biedrībā to biedri ir 15,020 vai? Tā nav masa, kas izšķir. Tā nekad nav bijusi masa. Jā. Tas ir jebkad izšķirus vēsturu skaitu. Bet gan tas, vai cilvēki, kas to veido, strādā ar dievpalīgu. Nu jā, bet klausies, tie pasaules vairāk, tie tur bez visu dievu palīgu, viņi tur klusībā un slepenībā 2-3 cilvēku izlēma miljoniem cilvēku likteni, jā. Nu, tie kalprot strādāt ar vēlu palīgu, jā. Jā, nu redz. Bet vienu vai otru jā. Ir jāsaprot, ko dara, jā, jo šī pasaule tiešām ir reāli ietekmējama. Un cilvēku uzmanība ir pilnīgi novērsta no tā, kas ir pati patiesība, kas ir pati esība. Un tāpēc viņi visu laiku atkārto un veido šo melu pasauli un tajā dzīvo. Un viss šīs vēlēšanas ir vienkārši melu pasaules griezies poguļi, ja caur tām neko nav iespējams vispār sakārtot. Jā, bet nu kā būtu reāli mūsu 2-3 cilvēkiem vai dažiem 11 cilvēkiem mūsu te melu industriju nu, novērst no šīs melu industrijas, kur strādā pilnu laiku no rīta 24 stundas dienaktī. Jā. Nu, nevar skriet ar pieri mūrī, vai ne? To mūru jāiet apkārt viņam un jāpiet viņš ir, ja? Un tāpēc tā ir šī metode, ka izveidot, kad beidzot varam tiešām apstiprināt, kad ir latviešu biedrība, kur latvieši var strādāt savas tautas labā. Un šis trauks, šī telpa latviešu biedrība šobrīd tiek apsargāta, lai neviens netraucētu latviešiem tajā strādāt. Ja? Un tas ir klasiskais latviešu mehānisms, kā organizēties. Un Latvijā bija ap 800 tādas biedrības, un pie viņu atjaunošanas mēs strādājam. Mēs esam arī iesnieguši Kultūra kapitāla fondā projektu, kurā mēs mudinām piešķirt līdzekļus, lai izveidot koordinācijas centru šo biedrību atjaunošanu. Nu, kādi ir atbildi saņemt? Nu, vēl atbildi nav saņemt, projekts ir nesen iesniegts, bet ņemot vērā to, ka projekta paša projekta mērķis ir nacionālās identitātes stiprināšana, ja? Latvijā, nu, Latvijas kultūras telpā, sagaidot Latvijas simtgadu, tad būtu ļoti īpatnēji, ja šis process, ko Latviešu biedrība atjaunošana netikt atbalstīts. Un tādā gadījumā jau, protams, mēs tikai varētu bēdāties, kad korporatīvā pasaule pārņēmus arī kultūra kapitāla fondu, ja? Bet pagaidām vēl cerība ir, kad Latvijas valsts pastāv un kad tajā ir arī līdzekļi, lai atbalstītu latviešus un latviešu biedrības. Nu jā, nu te acīm redzot ir daudz un dažādi ceļi meklējami un kultūra kapitāla fonds tā. Tas īpaši, nu nekādu tādu neko labi īpaši nevēstīja. No viņšiniem projektiem, kur viņi ir ļoti saņēmuši daudz interesants dažādas projektus, ko viņi vienmēr ir norādījuši.
Viņiem, starp citu, ir arī ierakstīts tur viņu noteikumus, ka viņiem nav jāpaskaidro, kāpēc viņi noraid, jā. Vienkārši noraidīts un viss, jā. Tur vai sniegt, vai kaut vai 20 reizes, tur vai sniegt visdažādākām viņu tur tām nodaļām vai komisijām vai tam līdzīgi. Jā, es arī esmu kādreiz tur savu grāmatiņu gribējis dabūt, vai ne, nu kaut kā, nu tas ir, tur ir tāpat kā visā citā mūsu Latvijas sistēmā, jā, kā visur citur Latvijā, jā, tur ir, kuri savējie, tur ir savējie, jā, un tur jau galvenais princips ir, vai tu esi savējies, vai tu neesi savējies, jā, un tas ir tas noteicošais. Un varbūt ļoti retos gadījumos kaut kāds ļoti nozīmīgs projekts, kas ir vajadzīgs visiem, varbūt arī, ka tas es kaut kādiem tīri tādiem, nu, taktiskiem, viņu taktiskiem apsvērumiem, vai ka viņi grib tur varbūt izrādīties kaut kādā veidā, ka nu, viņi kaut ko tur īpaši atbalst, vai ne. Bet, nu, tad ir atkal jādomā par tām summām un par to finansējumu, cik tas ir liels, jā, jo arī jā. To viņi var palielināt, mēs arī, samazināt. Mēs tāpēc arī iesniedzām finansējumu pieprasījumu tikai vienam gadam, jo jā. Koordinācijas centram tomēr vajag diezgan nopietni līdzekļus, un pēc tam iešūpojoties, iespējams, cerams atrast sponsors arī citur. Jā. Bet latviešu tautai šobrīd ir liktenīga stunda, ir mēnesis. Un mums ir jāatrod kopīgs plāns, kā tautai atzīmes stiprai savā santā zemē. Tādēļ, kad, kā mēs redzam, tad gan Ukrainā, gan Sīrijā, gan Kosovo, ir pilnīgi skaidrs, kā tiek šķeltas valstis, kā tiek pārņemtas teritorijas, ja? Un tieši latviešu tautai šeit ir izšķirošā loma, ja? Latviešiem kā pamattautai. Mums ir jāmācās no Ukrainas un Dienvidslāvijas piemēriem, un mēs negaidīsim, kamēr tie tiks atkārtot Latvijā. Un mums ir jāatrod kopīgi tādu, kuru mēs varam sadalīt par organizācijām, par darītājiem, atlikušajiem Latvijā un ārzemēs arī latviešiem, ja? Lai varētu apstādināt šo matrici, nāvējošo matrici, sistēmisko. Ja? Jā. To mēs izdarīsim. Un šis konkurss darba iesniegšanas termiņš ir 15. jūnijas. Tātad ieiet mājaslapā labie.lv, paskatieties, tur ir arī 40 minūšu video prezentācija, un bija arī preskonference. Tas ir tieši par to konkursu, jā? Jā. Par labām idejām, jā, kā taktika latviešiem izvēlēties, jā? Jā. Lai nacionāli atbrīvotos, jā? Tā, tieši tā, lai atgūtu savu tēvzemes pārvaldi, jā? Jo tas, ka mums skaitās, ka šeit ir valsts, nenozīmē, ka viņi pastāv, jo tie ir praktiski skatoties uz faktiem, ja latviešiem un Latvijas iedzīvotājiem nav sevis pārvaldītas naudas, jā? Tikai caur šo vienu parametru jau var pateikt, ka valsts ir beigusi eksistēt, ja? Un tur ir tieši par parametriem ir jāatgūst valsti. Jā, bet, nu, ja mēs runājam par to, tu teici, tev labi kontakti ar tiem cilvēkiem izvaidojušies, vai tu kādreiz tiem cilvēkiem arī es pajautos par to, esam ja viņam, nu, piedāvāt reālu programmu, ja? Kādā veidā, nu, sākt, nu, kaut kādu, nu, negribu lietot to vārdu biznesu, jo Latvijas cilvēkam, tad viņam tas tā kā būlība sarkana lupat, jā. Nu, teiksim, kaut kāda ģimeniska, ekonomiska darbība, es nezinu, kā, lai tā maigāk nosaucas to vietu, jā. Nu, visos laikos agrāk, kāpēc tā ģimene bija liela, jā, kāpēc tik daudz tur bērni bija, jo tas bija arī darba spēks. Un, jā, viņi bija pie dabas viss, pie ekoloģiskas dabas. Un es to jūtu arī pats savā ģimenē, jā, ka manam dēlam ir 15 gadu, ka viņam ir daudz spēka, ka viņš palīdzēs vien vairāk ģimenē, ka arī meita palīdz ģimenē, un arī mazais puika, kuram tur būs 10 gadu, kad arī tas jau palīdz, jā. Un tātad tas ir izjūtums, un tas, lūk, šī te paaudža saistība tā vienmēr, latviešiem ir bijusi, bet tagad viņi ir tā kaut kādā veidā pārciest un pārtraukt. Simts gadu apakaļ mans vecais tēvs Roberts Frensens bija no
10 bērnu ģimenes, ja? Tas tās bija normāls ģimenes pirms, pirms pirmā pasaules kara. Un tieši tāpēc, acīm redzot, arī radīja tos karus, jo bija pamatīgs demogrāfiskais uzplaukums un bija vajadzīgi šie depopulātori. Vadoņiem jau vajadzēja nāves kundus sludināt. Nu, labi, tas, teiksim, tā, par tiem, kam ko vajadzēja vai ne, bet no, par reāli, par to, kā tā reāla situācija. Nu, daudz dzīvojā mēsā, cits tās bildes ļoti dziļas, bet es vienmēr runāju par tiem mēļa laikiem, kad tikai desmitā daļa no mums palika, un ka tomēr ataugām, ja? Un labi, tur ir aizgājis trešā daļa pirmā pasaules karā, gandrīz bijies 40% varētu teikt otrais pasaules karš ar visām Sibīrijām, izvešanām un tam līdzīgi kopā. Ņemot, tur daudz ir mūsu tautas zaudējumi. Un tomēr arī tajos padomu laikos arī bija pat kaut kāds tāds, nu, nesauksim pa demogrāfisku uzplaukumu, jā, bet, nu, tomēr rādītāji gāja plusos, nevis mīnusos. Tagad katru gadu. Ģimeņu drošības komisija jā. Jāizveido, un ļoti daudz jaunieši raksta un zvana, jā. Un vēlās tiešām atgriezties no ārzemēm, ja, un lūdzu atbalstu veidot šo cilvēku loku, kuram rastos, ir jārada process, lai šīs ģimenes var atgriezties Latvijā, un viņi tieši runā, ka viņi grib atgriezties laukos, pie zemes, bet ir jāizveido reāls process, kā to izveidoja Latvijas republika, nu jau gandrīz 100 gads apakaļ, ja, kur latviešiem tika dotas vienreizējas iespējas. Kur tika izveidot īsta nauda, likumi, kas atbalstīja latviešus un latviešu ģimenes, ja? Un arī agrārā reforma, banku, likumdošana, kas bija nacionāla aizsargāta, ja? Un viss pamats, kas ir vajadzīgi. Nu jā, bet ja mēs atceramies 30. Gadus Latvijā, Rīgā, ja? Rīgā tikai 30% no ekonomikas bija Latvijas rokā. 30%, jā. Un, nu, šodien, es nezinu, vai 3% arī būs tas cipars vai kā. Nu, redzi, varbūt tiem cipariem varbūt ir varbūt mazāk nozīmes, bet es atceros tos aicinājumus, ko kādreiz aicināja Krišāns Valdemārs un tur vēl diži tā laika darbinieki, kur aicināja Latvijas uz tā drosīgu saimniecisko darbību, jā, ar savu iniciatīvu, jā, jo dzirdot to, nu, piemēram, kas te tā iejaucos, vai ne, dzirdot, nu, dažādas iniciatīvas, jā, dažādas biedrības, dažādas organizācijas, kas ir ar, nu, ļoti labiem nolūkiem, jā, kur varbūt sanākuši ļoti labi cilvēki, jā, bet tieši Latvijas sabiedrībā ir ārkārtīgi tāda, negatīva attieksme izstrādājusies, bet nauda kā tāda, jo nauda būtībā ir enerģija, tā ir enerģija. Un, nu, te mēs runājam, ka naudas var, vēl nu var un tam līdzīgi, jā. Ja tu naudu lamā, tad viņš tev arī nekad nebūs, jā. Ja tu naudu nonaicini, viņš arī nekad nebūs, jā. Noniecināt tur nevajag, bet pareizi jau arī ir pateikts, ka patreizējā biznesa koncepcija iznīcina latviskās dzīves viņas vispār būtība. Nu, es nerunāju par to, un kas tas, ko pasniedz patreizējās augstskolās, ir klāja pretrunā ar latvisko tautsaimniecību. Ja? Un tāpēc ir ļoti pamatot viss šī nevēlēšanās, un jebkurā gadījumā patreizējā nauda vispār nav nauda. Ja, tā ir naudas ilūzija, tas ir mūsu piemānīšanas mehānisms. Tas ir kā radīt dolāru. Masoni radīja dolāru un arī pasludināja viņu kā maģisku zīmi, ar kuru viņi iekaros pasauli. Un šobrīd visa nauda tiek sakta tikai šajos masoni dolāros, kuriem nav nekāda seguma. Ja? Un caur to arī mēs esam šajās lamatās un vispasaules sabrukumā. Triljonu parādos katrai valstī. Nu, jā, es saprotu tagad tā. Un tāpēc ir, nu, pats galvenais jā. Ir atjaunot īstu naudu, ko mēs paši pārvaldam. Ja? Un tāpēc arī pats sākums, ko mēs notipinājām, bija Finanšu sistēmas komisija Latviešu biedrībā. Ja? Bet tas ir process, kas notiek paralēli.
Nākošais tāpēc ir taktikas, jāatrod taktika, pēc kuras saorganizēt latviešus. Ja? Taktika, kur būtu latviešiem pieejama, pieņemama un pieejama. Un arī, lai būtu tajā norādītas struktūras, kuros latviešiem ir jāiet un jāiesaistās, jo neviens cits, kā mēs paši, neatgūsim savu tautsaimniecību. Tikai atliekot neapmaksātu darbu šiem procesiem, kā mēs varam atgūt savu valsti, nozakt to un arī saviem bērniem līkstu sakopt, ja? Un tāpēc es varbūt tās pateikšu, kāds mums ir komisijas, bet jūs lūdzu, mīļie tautieši, nāciet un veidojiet arī savus idejas, piedāvājiet. Bet patreiz pastāv finanšu sistēmas komisija, latviešu taktikas komisija, latviešu resursu komisija, latviešu statistikas komisija, varas sijāšanas komisija, ģimeņu drošības komisija, vēstures un likumu komisija. Un kino un literatūras un mākslas komisija. Atsakot, komisija jau tā tagad ir daudz, ja, un darītāji tajās lūdzu piesakieties, bet pats būtiskākais tiešām ir, ka mēs esam atjaunojuši šo mehānismu. Tas ir tā kā pašiem savs etniskais varas nams, ja, kurā mēs veidojam savu sistēmu latviešiem pieņemam latviskā dzīves ziņā, un tad mēs varam arī viņu tālāk citiem rādīt un pārbaudīt un testēt un pielāgot tā, lai arī pārējiem cilvēkiem viņi ir pieņemami, ja? Bet lai mēs paši beidzot zinām, ko mums vajag un ko mēs varam un kur mums ir darītāji. Nu jā, redz, tas ir jautājums, laikam, ar ko ir jāsāk, ko mēs paši īsti gribam, ja? Tas ir pirmais jautājums, un otrs jautājums ir, vai mēs gribam, ja? Ja mēs gribam, tad trešais jautājums ir, kā mēs gribam, ja? Un ceturtais ir, kādi ir mūsu resursi, ja? Un piektais jau, nu, tad jau, kas saka, tā tālāk iet solis pa solim, ja? Bet es šajā te, nu, redzot, kā te reiz var iet uz Eiropa parlamentu vēlēšanas, tāpat runājot ar cilvēkiem, kas esmu šokēts dažreiz un pārsteigts, vai ne, par viņu. Absolūti, vai ne tādu, nu, politisko tādu, nu, aklumu varētu teikt, vai absolūti neizglītotību un tādu neinformētību. Protams, mēs varam būt pārsteigti, mēdījos tiek visu laiku melots, jā, ka visu veidu mēdījos tiek puspatiesības un astotēt patiesības stāstītas, jā. Un ļoti, ļoti atraktīvā veidā, ļoti valdzinoši, ļoti šarmanti, ļoti interesējuši un pat kaislīgi, ja? Bet par to mums nav jābēdā. Mums beidzot ir jāteic patiesība. Mums ir jāiedot cilvēkiem patiesība. Un tajā ir svarīgi tie parametri. Jā, nu tagad man ir atkal kārtējis tāds jautājums, ko es vienmēr visiem raidījumu dalībniekiem. Tas, kas ir mēs, ja? Nu, šī gadījumā tu saka, mēs, jā, nu, kā, ko tu ar to mēs saproti, jā. Es varbūt vai tā ir, teiksim, tā ir kaut kāda iniciatīvas grupa, jā. Ja es runāju par parametriem, tad es runāju par sevi, jā. Es jau esmu tos parametrus, pēc kuriem es vados iedevus. Tas ir mans baltu saules modelis, jā, kurā ir 14 parametri, jā, kurā cilvēkam, lai viņš nebūtu modernajā dzimbūšanā, lai viņam būtu brīvi cilvēku darbs, lai viņš būtu tiesiskā harmonijā, ja? Lai viņām būtu sociālā drošība, pilnīga drošumspēja, ja? pat ar pilsoņu algu, bez kāda darba, pamatiedzīvotājiem. Ja? Un tur mēs esam arī ļoti piemānīti, jo mēs saucamies par pilsoņiem, bet īstenībā patreizajā sistēmā mēs esam pavalstnieki pēc pilsoņi. Ja? Tālāk nākamais parametrs, protams, ir, ka mēs nedrīkst mums būt tāda nauda, ka mēs esam augļotāju varā, pilnīgā augļotāju verdzībā, kā šobrīd. Ja? Piektais parametrs ir tas, ka mēs esam tauta aizsargāt no pasaules. Tātad mums šajā milzīgi globalizētajā pasaulē, kurā valda starptautiskās korporācijas, kur budžeti ir 10 reizes lielāk par mazo valstu budžetiem, jā, viens. Tieši tā.
Tās militārās... Kā tad mēs tie latvieši, ja, kā tad mēs tagad tie latvieši? Un tas, ja. Viņā mums ir jābūt pilnīgai aizsardzībai. Un tam ir jābūt parametram. Mēs nedrīkstam visu laiku ļauti NATO pārstāvjiem mums aizmālēt ausis un acis. Ja. Tāpat tās, kā mums ir jāprot sabalansēt visas vērtības, tāpat tās mums ir jāprot aizsargāt auglību un dzīvības fizioloģiju un dabu, ja, un savu nacionālo identitāti, savu kodeksu, savu etnoģenēzi, savu zemi, savu ražošanu, savu enerģētiku, savu zinātni un izglītību. Un mums ir jābūt kontaktā ar tautu. Mums ir jābūt iespēja nepārtraukt sazināties ar savu tautu. Un mums ir jākontrolē un jāpārvalda savu tēvu zemi pašiem. Un mums jājūtās mīlētiem un jābūt spējai mīlēt. Visiem šiem parametriem mums ir tiesības būt nodrošinātiem. Nu, tādas tiesības būt nodrošinātiem arī vispārējā cilvēku tiesību deklarācijā ir ierakstīts. Nav nekādu etnoģenētisko tiesību. Katram tiesības ir uz dzīvību, uz pārticību un uz visu. Viņa aizsargās vardību, bet viņa neaizsargās latviešu. Tas ir atkal konkrēts jautājums, vai ne? Tieši bet, tā. Bet tagad, labi, tāpēc arī daudz savus modeles, kuras radīju, ir viss pamats, kurā es visu varu izmantot, un es līdz ar to varu visu aizsargāt. Labi, mēs tagad aiziesim ar tevi uz ielas un pajautāsim tam cilvēkam, klausies, ko tu tagad uz ielas, ja, kādu latvietu satiksim, ja, ko tu zini par saules modeļu, 14 tām dimensijām vai 14 modeļiem vai paragrāfiem vai iedaļām vai kaut ko, nu, ko viņš mums varēs pateikt, ko viņš zina, kādā veidā. Kas to zina, paprasīs. No, jā. Šī neistībā viņš daudz ko zinās. Jā, nu. Bet viss sākas ar sevi, vai ne? No jā, katrā sākas. Un tāpēc neko vairāk nevar izdarīt, kā izmainīt pats sevi. Tas izmainīt pasauli var, izmainot sevi. Tas tā visu laiku notiek. No jā, nepavēlt, mēs tajam raidījumo skaidrs, tāpat arī dzidrevotas ļoti bieži. Un lielāko tiesi tie raidījumi ir veltīgi tieši tam, ko cilvēks pats var izdarīt ar sevi, kādā veidā viņš var pārveidot sevi, jo lielāko daļu dažādas sabiedriskas organizācijas, vienalga vai tā ir Latvijas biedrība, vai tā ir Krieva biedrība, viņi sanāk kopā, viņi meklē kaut kādu ķēniņu, kurš atnāks vai ne, un atnesīs uz brokastu laiku, vai ne, tur pilna zuptena naudas, ja, un viss būs labi, un viss dzīvos cepur kultam, ja. Un mēs arī, mums ir tas zuptens ar naudu, mums ir savu centrāla banka, kur tikai ir jāatjauno, ja, kur netika atjaunot, kur tik vienkārši... No, kur tad tas zelts tagad ir palicis? Taču internetā visur ir video, kur pat Dambrovskis video atklāt pasaka, ka Latvijas banka, tā saucamā centrāla banka, nav Latvijas banka, viņa nepakļaujas Latvijas valdībai. Ja. No, jā. Tas ir vispār unikums. Tāda materiāla ir, bet neviens neiet un nepikitē tur. Un pēc tam sūdzās, ka viņiem nav naudas. Ja. No, labi, nu tagad, teiksim, vai tā piketēšana arī ir domāt pie šīs te papiešu tas taktikas. Tā jau redzēsim. Redziet, kas paliek šis konkurss. Mēs garantējam arī, ka šie konkurss dalībnieki varēs piedalīties konkursā anonīmi, un materiāli tiks nopludzēt anonīmi, un viņi būs pieejami mājaslapā labie.lv. Un žūrija būs Latviešu biedrības valde, un žūrijas locekļi tā tad ir, viņiem arī dažāds tas vērtējums, bet kā jau jūs nojaušat, tad mans vērtējums notiek pēc šiem 14 parametriem, vai kādā mērā šīs taktikas spēš nodrošināt visu šo 14 parametru augsto kvalitāti latviešu tautai, ja. Bet ir arī citi valdes locekļi un visi izteiks savu viedokli, un tad arī spriedīsim, kurš būs uzvarētājs. Otrajā jūlijā tiks paziņots uzvarētājs. Jā, valde vai žūri? Otrajā jūlijā Laidenēs tiks... darīt zināms valdes, Latviešu biedrības valdes, kas ir žūrija lēmums. Un tad arī... Tad tā valde ir vienlaiks arī žūrija? Jā. Tad speciāli tā žūrijas komisija netiek veidot, ka principā tā valde... Nu tā, tas ir pasludināts. Un, protams, kad valdes locekļi dažādā mērā piedalīsies, un tad, tas
tas notiek tā, kā sacīt, jāsaka, spontāni improvizējoši. Nu, tā nopietni cilvēki, viņi parasti, vai ne, nu, iepriekš, kas gatavojas kaut kādam, nu, nopietnam projektam, jā, iesniegt, nu, viņam, nu, kā autors, nu, ko autors grib un ko viņš negrib, jā, nu, autors grib, lai viņa iesniegtais projekts, lai viņš tur uzvar, lai tur tas tur kaut kādā veidā tur tiek realizēts, bet lai tās viņa idejas nepārceļo kaut kur kādos citiem cilvēkiem. Jā, te ir jautājums. Man liekas tieši otrādi. Man liekas šeit tieši otrādi. Cilvēki, tu pats patasēji, cik cilvēki zina par Baltsolas modeli, ja? Piemēram, tas taču brīnišķīgi, jo vairāk zina, jo labāk. Tāpatās par labu latviešu tautas taktiku, jo vairāk cilvēki zinās, jo vairāk būs priecīgi cilvēki, ja? Autori. Un par to arī, tas ir arī viena no lietām, ko mēs piedāvājam taktikas autoriem, kad viņu darbs tiks plaši izplatīts un arī būs publicēts labie.lv, Latviešu biedrības mājaslapā, mūžīgi mūžos stāvēs šie darbi, tur pieejami un cilvēki varēs mācīties no šiem darbiem. Es kaut ko pateikšu mazliet, ja? Duska mazliet tādā paralēla sakarā. Ja? Jā. Es un daži cilvēki, tas bija pēc kādiem gadiem, jau varbūt par 10, jā. Viņi vēl tagad tie cilvēki rikti piedalās dažādos projektos un mēģina ar savu dažādiem projektiem piesaistīt kaut kādas finanses, jā. Nu, lai savas idejas bīdītu uz priekšu, jā. Un tur bija Eiropas kaut kādu, es vēl neatceros, kādu savas fāras projektu vai kādu tur bija, jā. Nu, visādi investīcijas projekti. Jā. Nu, tad es salasījos tur visas tās lietas un tad, nu, teikšu, jūs iesat pa galvu, jā. Jā. Es lasu un saprotu, un kā tur notiek. Tur ļoti skaisti viņi savāc visus tos tur simt vai nekādu projektu pieņemsim, jā. Un viens projekts tur ir uzvarējis, un viens projekts tur saņem finansējumu ar tos pārējos 99. Mēs tā rupi saku un nosacīt, jā. Tos viņi pielāc, un tās idejas viss. Ir savāktas vienkopas foršas, skaistas idejas. Viņš nepaliek Latvijā. Viņš kāds mūs... Viņš runā kā par biznesa projektiem. Nē, mēs runājam vienkārši par to. Šitas nav biznesa projekts. Pagaid. Nē. Nav runa par biznesa projektiem, bet ir runa par to. Nodzēt var tikai to, jā. Kas ir komerciāli izdevīgi. Pagaid. Tur tajās, jā, kas ir to tiešām, kas ir komerciāli izdevīgi. Jo es kā tā konkursa dalībnieks, nejūtos aizsargāts, ja? Un tāpēc es saku, tāpēc varbūt daudziem cilvēkiem, kas mūsu šobrīd klausās, domā, aha, redz, te ir tāda interesanta iespēja, es tur varētu piedalīties, man ir interesanta ideja, ja? Bet kas tu... Šeit nav nekāda ideja, Saulī. Agā, kā? Nu, bet šeit mēs neprasam idejas, nopietnu taktiku, ja? Nu, pagaid, tas ir... Ja. Latviešu tautai, lai būtu demogrāfiskais uzplaukums, lai atgrieztu resursus, lai latvieši būtu saimnieki šeit, ja? Un... Nu, bet ja tas ir konkurs, tad man ir konkurs, es iepazīstos ar konkursu. Tas ir pedagoģiskais materiāls. Mēs jā, sava... Tāpēc, kad šobrīd tās, mēs esam situācijā, kur pat tā saucamais prezidents, kur nemaz tauta nav ievēlējusi, ja? Nedz arī ministra kabinets, neviens nediskutē nekādu taktiku, nekādu stratēģiju latviešu tautai vai Latvijas tautai. 30. 20. Viņi dara, ko viņiem sagribās ar jā, šo tautu. 20. Un jā. Tur ir pat trakāk. Viņi pat paši neko daudz nevar sagribēt, jo ir vienkārši noteikts Lisabonas stratēģija un lūdzu šeit ir zinātniski izstrādāt materiālu, kā īstenot Lisabonas stratēģiju. Lisabonas stratēģija nav apstiprinājuši nevieni Eiropas iedzīvotāji. Ja? Neviena valsts nav šo stratēģiju referendumā apstiprinājusi. Un mēs atrodamies pilnīgā autoritārā diktatūrā. Un vēl piedzīvām, mēs te dzīvojam pēc Romas impērijas laika likumdošanas atjaunotās. Ja? Un tas viss, neskāpēc, cilvēkiem šķiet normāli. Protams, ka tas nav normāli. Un tāpēc arī mēs šo taktikas konkursu izsludinām. Un esiet droši, iedziļinieties, apsēdieties,
sameklējiet savus gara darbus. Es saprotu, ka tie nebūs jaunradējumi. Paskatieties savos kompjūteros, apskatieties savus iepriekšējos darbus. Izrevidējiet tos un atsūtiet šodienai piemērotu latviešu tautas taktikas rakstu, vai arī audio ierakstu, vai arī video ierakstu. Šim konkursa materiālam ir jāpievieno arī divu lapas pušu kopsavilkums, jo taisni šo divu lapas pušu materiāls, jeb 800 vārdi, teksts būs konkursa objekts. Konkursa noslēguma termiņš. 15. jūnijas. Tā, tas ir divas nedēļas, un divās nedēļās tikai 800 vārdus man vajag, nu, lai rezumētu visu to, ko es tajā lielajā projektā esmu ierakstījis. Jā. Viņš var būt neliels, bet tajā jā. Ir jābūt skaidrībai par to, kādas struktūrvienības, lai latviešu tautas pārstāvi ietekmē, lai sasniegtu tautas demokrātisko uzplaukumu, labklājību un savas zemes pārvaldi, ja? Jā, tie ir praktiski. Es tev teikšu paldies par piedalīšanos redījumā. Mēs jau esam jau tajā pusstundai tikuši pāri, ja? Bet tu atkārto vēlreiz to mājaslapas noslēgumu, kuru izlasīt visus tos noteikumus. Ja? Vai cakot, lūdzu ierakstiet labie.lv Latviešu biedrības pirmie burti. Labie.lv Un apakšlapa saucās komisijas. Jā. Un tur jūs arī atradīsiet šo taktikas. Latviešu tautas taktikas komisija, ja? Un tātad termiņš un tā izsludinājusi ir konkursu. Jā. Un līdz 15. jūnijam mēs ļoti gaidām jūs iesūtītos darbus. Un balva ir Valda Freimentāla ziedotā glezna, milgrāvja, ainava ar latviešu viensētu, kur jūs arī varat apskatīt mājaslapā labie.lv. Jā, tātad vēlreiz paldies par piedalīšanos raidījumā. Vēl visiem sekmes šajā konkursā piedalīties, iepazīties, ja, dot savus idejas un parādīt. Un tāpat arī tiem cilvēkiem, kuri vēlas piedalīties reģionos un nākt varbūt ar savām idejām, jā, lūdzu zvaniet mani tam Heidemanim, kā parasti tālu 2 6 3 8 5 5 8 8, tātad 2 6 3 8 5 5 8 8. Un tātad paldies, ka bijāt kopā ar mums. Mums visiem jauku vasaru un visu to labāko. Uz sadzirdēšanos atkal mūsu turpmākajos veidījumus.